Maltā reģistrētā uzņēmuma NP Foods paziņojums par 1,5% transtaukskābi saturu jogurtu vafelē Selga nav precīzs. Vairāki mediķi norāda, ka uzņēmums ņēmis vērā transtaukskābi daudzumu produktu, nevis tauku saturā, kā tas tiek ņemts vērā, piemēram, Dānijā, Šveicē, Austrijā un Islandē. Tāpēc nav pamata uzskatīt, ka šajās vafelēs būtu tikpat neliels skaitīgo transtaukskābi saturs, kā ir atļauts Dānijā. Uzņēmuma NP Foods pārstāvji uzsver, ka viņu ražotās vafeles ir veselīgas. Ražotāja peltais dāņu profesors Stenders savukārt apgalvo, ka līdz šim uzticējies starptautiskās laboratorijas Eurofins rezultātiem, kas Selgas vafelēs atklājusi 8,89% skaitīgo trans taukskābju. Mēs veicām analīzi par to, cik produktā ir iekšā šīs te palmēļas transtaukskābes. Šajā te produktā ir šis te 1,55% transtaukskābes, kas ir pirmkārt Latvijas republika un visā Eiropas Savienībā tas netiek regulēts. Selga wafers is about 30 grams of fat. Selgas vafelēs ir 30 gramu tauku 100 gramiem produkta. Šajos 30 gramos ir 1,5 grams transtaukskābi. Tas nozīmē, ka kopējais transtaukskābi daudzums taukos sasniedz 5%. Stenders izsaka priekšlikumu vafeles nosūtīt uz neatkarīgu laboratoriju, piemēram, Amerikas Savienotajās valstīs, lai kliedētu uzņēmēju aizdomas par latviešu uzņēmēju apzinātu nomelnošanu. Savukārt NP Foods pārstāvi draud civiltiesiskā kārtā vērsties gan pret dāņu profesoru, gan kardiologu Gustavu Latkovski. Par transtaukskābju kaitīgo ietekmi uz cilvēku veselību Latvijas mediķi runājuši jau gadiem. Taču pirms dāņu profesora izteikumiem Latvijas televīzijā sabiedrība pārtikas kvalitātei nav pievērsus pienācīgu uzmanību. Tagad mediķi lūdz mākslīgi veidotās transtaukskābes ierobežot ar likumu visos Latvijā nopērkamajos produktos. Mediķis atbalsta arī veselības ministrs, taču rūpes par sabiedrības veselību sastapušās ar nopietnu pretriecienu no Latvijas pārtikas uzņēmumu federācijas. Un temat turpina Zanda Ozola Balode. 48% Latvijas vīriešu nenodzīvo līdz pensijas vecumam. Kad iedzīvotājs saslimst, par ārstēšanu ar nodokļiem maksā visa sabiedrība. Viens no būtiskiem dažādu slimību iemesliem ir nepareizs uzturs. Tā kā kaitīgo vielu īpatsvars pašlaik pārtikā ražotājiem nav jānorāda, pircējiem nav iespējas uzzināt, kurš no rūpnieciski ražotajiem produktiem ir bīstams veselībai. Ka, ja mēs salīdzinām ar vidējo Eiropas līmeni, Eiropas Savienības valstīs, tad Latvijā, diemžēl, šī te mirstība priekšlaicīgi līdz 64 gadu vecumam no sirds asinsrites slimībā ir ievērojami augstāka. Es saviem pacientiem mācu, nepērciet rūpnieciski ražotas lietas, gatavojiet mājās paši. Tā ir mana šī brīža pieeja pie pacienta sastādītās ēdienkartes, jo mums nav informācijas un mums nav pārliecība. Latvijas mediķi uzsver, visiem iedzīvotājiem nav jākļūst par zinātniekiem, lai saprastu, ko drīkst ēst. Tāpēc detalizēts produktu marķējums neko neatrisinās. Mediķi apgalvo, kaitīgās vielas tostarp transtaukskābes ir jāierobežo ar likumu, kā to Eiropā izdarījusi Dānija, Šveice, Austrija un Islande. Dānijā uztura padome, kas ir tieši tas pats, kas mēs esam šeit, izveidoja speciālu darba grupu par transtaukskābēm 1993. Gadā. Mēs šeit esam nokavējuši tikai par 18 gadiem. Uz galda trauks ar ūdeni, ķirši un Selgas vafeles. Šāda ēdienkārta piedāvāta uztura padomes sēdē. Transtaukskābju bīstamību sanāksmē apliecina arī veselības ministrs un pauž gatavību strādāt pie to ierobežošanas. Tā kā aizliegums attiektos arī uz ievestajiem produktiem, saskaņošana jāveic ar Eiropas Savienības institūcijām. Taču tas neesot neiespējami, jo līdzīgi atrisināts arī solāriju aizliegums bērniem. Jebkādi ierobežojumi vienādi ir jātiecina gan uz importētiem produktiem, gan Latvijā ražotiem. Nekāda konkrētā Latvijas ražotāju diskriminācija absolūti nav pieļaujama. Kamēr ministrijā ceļa godā aicina uz uzturu padomi cilvēks, kas izplata falsu informāciju par Latvijas zīmoliem, par Latvijas produktiem, tādējādi graujot Latvijas ekonomiku, memorandums, ko mēs parakstīsim, būs tieši tāds neko. Pārtikas uzņēmēju federācija gan pilnībā nenoraida iespēju runāt ar ministrijas pārstāvjiem. Tikmēr ārstu biedrība ar likuma maiņas priekšlikumiem jau vērsusies pie ministru prezidenta. Mediķi uzsver, veselīgs uzturs nenodrošina mūžīgu dzīvi, bet pagarina gan dzīves ilgumu, gan uzlabo kvalitāti. Zanda Ozola Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.